Re, viss ēters ir te! Jaunā Rīgas teātra aktieris Kaspars Znotiņš turpina pandēmijas laika projektu. Jērtē, jeb Jaunais Rīgas teātris, lasa grāmatas mājās. Viņš izvēlējās 20. Gadsimta latviešu rakstnieka, dzejnieka un novelista Erika Ādamsona noveļu krājumu – smalkās kaites, kas iekļautas Latvijas kultūras kanonā. Katru rītu pulksteni 10:00 šonedēļ teātra mājaslapā iekritīs jauna novele. Tur arī var atrast visus iepriekšējos projektu Jērtē lasa grāmatas mājās darbus. Un ar Kasparu Znotiņu tikās mūsu kolēģi Ilze Stranga. Tomēr ir tā iekšējā vēlme kaut ko vispār lasīt. Tad jau ar tiem mūsdienu pielāgošanās līdzekļiem dažus jau arī var sasniegt. Es lāpu savu nezināšanu, savu nelasīšanu, jo it kā man patīk iztaisīties par tādu, kurš daudz lasa, bet nu es maz lasu. Viens pats. Kaspars Znotiņš latviešu literatūras klasikas darbu lasīšanu dēvē par balto plankumu aizpildīšanu. Viņa ģimene ir liela, un arī grāmatu plaukts ir pamatīgs. Viena vērtība Erika Ādamsona smalkās kaites tiek arī mums. Es pieceļos un smaidu. Protams, ļoti nožēlojams ir šis smaids, bet saimnieces seja top vēl sarkanāka, elpa vēl skaļāka. Apakšlūpa viņai sāk drebēt un atklājas tumšzili. Vēlreiz. Es neizpētīju mūsdienu izdevumā, vai ir saglabātas tās vārdu vecās formas, kas ir šajā 30. Gadu izdevumā, kuram vāku starp citu ir zīmējis Anšlaus Eglītis, cits starpā. Šeit viņš konsekventi lieto garšoja vietā, un oranži apelsīnu vietā un dzeltāns. Nevis dzeltens. Stāsts par nagu. Kas ir tās smalkās kaites? Nu, tā kā šodienas atblāzma. Nu, tas ir tas cilvēks, kurš ir prom no zemes, kurš ir prom no ikdienas tādiem rutīnētiem lauku darbiem, kas dzīvo pilsētā. Un tad kopā ar citiem cilvēkiem jau tajā miedarbībā tur domas lido neprognozējamus ceļus, un tad tu vari pēkšņi sākt pievērst uzmanību kaut kādām savām izpausmēm vai domu gaitai vai norisēm apkārt. Viņam ir tas vērojošais cilvēks, kurš pats ievēro to savu smalko kaiti, kurš pats par to, kāpēc man nepatīk viņas labās rokas rādītāja pirksts. Nu, nepatīk, un viss. Tas gals ir tāds citādāks, naks, četrkantīgs. Un pēkšņi man nepatīk viss cilvēks jau vairs. Šī rādītāja pirksta dēļ. Es ienīdu to mirkli, kad manī pamodās kā niknas plēsoņa šī neiedzīgā, drausmīgā līdzjūtība. Tu neizskaties tāds noraizējies par dzīvi, ka tagad jums ir pauze teātri februārī? Vai? Jā, mēs pauzī tagad uztaisījām cerībā, ka vasarā varēs strādāt. Kā vien kolēģi teica, cerams, ka vasara būs lietaina un cilvēkiem gribēsies iet uz teātri. Par satikšanos tā skatītājs apņo visi aktieri. Jāgaida un sevi jāuztur formā. Ar kolēģiem kopā top jauna dzejas izrāde. Kāds atsūta uzmundrinošu, paldies arī par Jaunā Rīgas teātra daudzsērī mākslas filmu Aģentūru. Un atkal ir prieks. Ilze Stranga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.